kā zināms, lauku atbalsta dienas sniedz būtisku atbalstu un realizē veiksmīgus projektus zivsaimniecības nozarē visā Latvijā. Šovakar viesosimies vairākos uzņēmumos, kuru pamatvirziens ir akvakultūra. Par aktuālo informāciju zivsaimniecībā, zivju apstrādē un akvakultūrās šovakar studijā saruna ar lauku atbalsta dienesta direktora vietnieku Girtu Krūmiņu. Ja runājam gan par zvejniecību, gan zivju apstrādi, gan arī akvakultūru, kā kopumā varētu raksturot vispārējo situāciju šajās nozarēs mūsu valstī? Joprojām ir jūtama šī Krievijas embargo, šī ietekme uz šiem uzņēmumiem. Protams, mēs redzam, ka šajos beidzamos gados, teiksim, šie uzņēmumu apgrozījumi un saražotā produkcija, teiksim, ir kritusies. Bet, es ceru, ka šis gads ir, šis zemākais punkts ir sasniegts un ka tie uzņēmumi tomēr, teiksim, ir ļoti smagi strādājuši un meklējuši jaunus noiet tirgus, jaunus produktus, teiksim, un ka tas tiešām nesīs, teiksim, veiksmi. Kādas ir atbalsta iespējas tieši akvakultūrām mūsu valstī? No akvakultūras uzņēmumiem šīs atbalsta iespējas ir ļoti plašas. Viņi var nākt, teiksim, un veidot, teiksim, nelielu pārstrādi, teiksim, pie šī uzņēmuma klāt, teiksim, jo šie zvejnieki, ne zvejnieki, bet zivsaimnieki ir sapratuši, ka, teiksim, viņiem pārdot vairumā vai pārdot uz malu zivi projām, teiksim, uzpircējiem nav tik izdevīgi kā pašam veidot nelielu pārstrādi un jau, teiksim, piedāvāt pircējiem kā tādu nišas produktu ļoti labas kvalitātes, vienmēr svaigu. Tā arī strādā, teiksim. Protams, ir iespēja arī iegādāties traktoru tehniku, lai sakārtotu šos dīķus, teiksim, restaurētu dambjus, meniķus un citas lietas, kas ir vajadzīgas, teiksim, šajā akvakultūrā. Veidot arī jaunas akvakultūras uzņēmumus vai attīstīt esošos, teiksim, audzēt šīs zivis baseinās, visas recirkulācijas sistēmas, filtru sistēmas, dziļurbim un vispārējais, teiksim. Kas varētu būt tie veiksmīgākie piemēri šobrīd realizētajos projektos? Kā tādus labos piemērus, kas ir, teiksim, ar nelielām investīcijām un ļoti labi strādā, teiksim, var minēt zemnieku saimniecību Kalvas. Un otrs, kas, teiksim, ir salīdzinoši jauns ienācis akvakultūrā un, teiksim, es teiktu, ka veiksmīgi un pat ļoti veiksmīgi attīstās gan ar zivju mazuļu inkubēšanu, gan ar audzēšanu dīķos, gan arī pēc tam ar nelielu pārstrādu, kas lēnām tiek attīstīti, ir Siava Lakon, kas ir Rēzeknes apkārtnē, netālu no Rēzeknes, teiksim, pērtniekas. Uzņēmumu pērtnieki Rēzeknes novadā varētu uzskatīt par veiksmes stāstu ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā. Agrāk tur atradās Dolomīta atradnes, šobrīd vairāki zivju audzēšanas dīķi. Tāpat tur ir iespējams makšķerēt, kūpināt zivis, pārstrādāt, ir arī iespēja atpūsties kopā ar ģimeni. Varētu teikt, norit veiksmīga uzņēmējdarbība. Pasvarā mēs audzējām varavīksnes foreles, sakarā ar to, ka mums diezgan tīrs, pasīksim, ļoti tīrs un augsts ūdens. Forelē tas ir ļoti piemērots, ūdens kvantumā mums ir pietīkoši. Un ciltajos karjeros mēs audzējām karpas un tādā veida, ja, ar zīviem. Sākumā bija tā ideja ar makškerniekiem, ja, ar tiem zīviem, bet pēc tam 2000. Gados sāka attīstīt ceļu remontu, ceļa būve un bija pieprasījums uz materiāla, uz dolomītu. Un mēs tad sākām pārstrādāt to dolomītu, mums sāka radīties atkal jauni karjeri. Karjeras, kad jau ir izstrādāts, viņš ir kopā jau ar ūdeņa ravotu ūdenim. Un bija notikusi tā ideja vienkārši, ka makškerniekiem cik daudz dīķus, tas ir jau ir padaudz, ja? Ir pietiekoši ar divam, ar trijam dīķiem. Un bija izdomāts un izlemts, ka jāaudzē zivis. Ja? Sākumā mēs audzējām karpās, pēc tam skatījāmies, ka diezgan augsts ūdens. Priekš karpiem tas nav labi, viņam vajag siltāku ūdeni, lai viņš augtu atrāk. Un bija jāpamēģina, tad mēs skatījāmies, ar ko mēs varam iesākt. Lasiem literatūras visādas, ja, un pamēģinām ar varavīksnes forelēm. Ja, protams, bija citam forelēm arī mēģināt skatīties, ja, bet, protams, katrai sugai tur savās temperatūras ir vajadzīgas un tā tālāk. Ja. Barošana notiek mums ar kombikormu. Kombikormu mēs izmantojam gan ārzemju, gan tagad ir mums kopsadarbība ar Rīgas kombikormu rūpnīcu. Mēs viņam iedevam receptūras, viņa sataisie pēc mūsu pasūtījuma tas receptūras. Skatīsimies, kā būs pieaugums, zivs garša, kvalitāte. Protams, gribētu, lai visi strādātu kopīgi vienā valstī, lai mēs varētu ražot Latvijas kombikormu un barot savas zivis ar viņu.
Nu, vismaz ejam uz to. Šeit mums ir tagad foreles vidējais svars jau ir 4 kg. Dažādas zivs mums ir pat līdz 6 kg. Makškirniekiem tas ir ļoti patīk. Vienkārši to foreļu, protams, var makškirēt arī pie Rīgas. Bet cik man ir zināms, nu, 3 kg un 4-5 kg tādas zivis viņu nevar tur samakškirēt. Šeit mums ir zivju inkubators. Viņš ir izceļts kopā ar lauku atbalsta dienestu palīdzību. Šeit mēs audzējam varavīksnes foreles mazuļus. Ja? Tot apskatīsim. Tikai klusu. Šeit mums ir varavīksnes foreles. Tā ir inkubētes mums 100% no mūsu ikriem. Šitiem zivtiņiem ir 2,5 mēneši tagad. 13. Gadā izceļam inkubātoru, pieaudzējam tas zivis, karjera atļauna mums izaudzēt tas zivis un pieaudzējam, cik daudz ir tas zivis, domā, kur tālāk viņu realizēt. Jau sagribējies pārstrādē, nu tā kā prasījās jau pārstrādē. Un tad bija kopīgi ar lauku atbalsta dienestu mums ir sarakstīts projekts, iesniegts, viņi apstiprināja, viņi palīdzēja, mēs viņu izcēlējām. Ja? Šeit mums ir pieņemšanas telpa, iebraucot preci uz šeini, kontrols veršana, ieraks žurnālā, un tad mēs tālāk skatāmies, vai uz rēģis notiek viņa brauc viņu uz pārstrādi, vai uz saldētavu. Šeit zivs tiek kidēta, zviņu noņemšana. Šeit mums notiek telpa marinēšanas, iesalīšana tas zivis. Šeit mums ir kupināšanas un desas ražošanas ceks. Ir kuteris, kuris taisa zivju masu priekš kupātiem, desiņam. Mums jau ir atļaujas izņemt tas priekšdesas ražošanas, bet tuvākā laikā, es domāju, mēs jau sāksim padruskai viņu ražot. Dotajā brīdī mēs taisam foreļu kupātus. Šeit būs desiņas arī. Šeit mūsu kupinātava. Šeit mēs kupinām zivi. Redzēt. Tālāk pēc kupināšanas, protams, zivtiņa vajag atsapūsties drusku. Šeit mums stāv speciāla ledus kamera. Šitais mums ir šoka kamera. Tas ir domāts zivju pelmēņiem un ikriem. Vienkārši ļoti liela ātruma uzreiz sasildā to visu produkciju. Šeit mums ir autoklavs. Dotajā brīdī viņš mums nav liels, bet mēs pagaidām eksperimentējam, ja mēs jau ražojam dažādus produkcijas, zivju pastētes un tā tālāk, kas ir garšīgs. Tas ir domāts, ka konserviem līdz 2 gadiem derīguma termiņš. Ja, tas ir, protams, nākotnē, ja mēs palielināsim apjomus, mēs šito iekarti pirksim lielāku. Nu, tādas lietas. Bet arī es domāju, ka būs kopā ar lauku atbalsta dienestu. Šeit jūs varat redzēt dažādu mūsu produkcijas veidu, ko mēs darām. Bet nu, mēs skatīsimies, kas būs ejošas produkcijas, mēs to atstāsim, varbūt kurās produkcijas nav ejošas, tad mēs uz tām nu, būs jāskatās, cik izdevīgi tas ir viņus tālāk ražot un pārstrādāt. Ja? Varbūt vajadzēs vairāk akceptu liekt, piemēram, uz makrēlēm, ja? Uz mūsu forelēm. Nu, protams, silkis ļoti labi iet, ja makrēlēs, to cilvēki pieeg, protams, ka produkcija diezgan ir nu, lētākā un cilvēki ir pieraduši pie tā visa. Telpa presu izsniegšanas, kontrols veršana, pavadzīmes izrakstīšana. Labdien. Šeit pie meitenēm izraksta pavadzīmes. Jā. Un pēc tam tāds preci brauc tālāk pa mūsu valsti un uz ārzemiem. Zivju pārstādās cehā mēs mēģināsim noslogot uz 100%, tas būs ar laiku, ko es domāju. Bet to, es domāju, ir iespējams izdarīt, un mēs izdarīsim. Kādi ir tieši uzņēmēji interesi iesaistīties šajos projektos? Es teiktu, ka interese ir pietiekami liela.
Bet nu, tas rezultāts, pie rezultāta vēl es teiktu, būtu jāstrādā. Jo nu, tas, ko es varētu atzīmēt, ka tomēr pietrūkst mums to zināšanu, šī nozara tomēr ir jauna, ne tikai Latvijā, bet vispār jauna. Un pietrūkst zināšanu, teiksim, kā pareizi to ziltiņu audzēt, kā pareizi šo tehnoloģiju izveidot, un pietrūkst arī to cilvēku, kam ir to zināšanu. Kā kopumā varētu vērtēt, kāda ir akvakultūras perspektīva Latvijā? Es teiktu, ka perspektīvas ir labas ne tikai Latvijā, bet kopumā, jo, teiksim, nu, kā visi zinām, teiksim, jūrā šīs zivis paliek mazāk, kvotas samazinās, un ar vienu vairāk, teiksim, šīs zivis tiek audzētas, un, teiksim, arī komisijas, Eiropas komisijas politika ir, kad zivis vairāk būtu jāaudzē, nu, slēgtos baseinos, dīķos. Tā kā es teiktu, ka perspektīva ir, un uz doto brīdi arī šīs cenas ir labas, un šīs cenas, es teiktu, ka pat aug. Krustpils novadā esošā zemnieku saimniecība Kalves ir zivkopības un saldūdens akvakultūras uzņēmums. Kā atzīst pats saimnieks, tā ir dieva dota vieta, lai nodarbotos ar šo biznesu. Iedomājieties, kalna pakājē zivju audzēšanas dīķi, bet pat saimniecība kalna augšpusē apkārt lauki, kur audzē labību, lai varētu pabarot arī zivis. Runājot par lauku atbalstu dienas, tas vienmēr manā uzturē bijis tuvākais man sabiedrotais. Lai gan vispār es, nu, tas filozofiski runājot, var teikt, ka Latvijas ierēdniecība tāpat kā uzņēmēji ir auguši. Arī uzņēmēji nav bez savas vainas, ka šīs te kontrolas ir bijušas savulaik pietiekoši bargas un stingras un ieviesa dažādas prasības un kontrolējušie mehānismi, jo droši vien jau ir bijuši mēģinājumi pie finansējuma tikt, varbūt daļai izpildot vai neizpildot šīs te prasības. Man kā uzņēmējiem, kurš redz skaidru vīziju savas saimniecības attīstībai, nav ne mazāko jautājumu, ja arī lauka atbalsta dienas tā ir kādi papildus jautājumi. Jā, tas ir nepārtraukts dialogs, un viņš ir ļoti, ļoti pozitīvs. Šīs te viss ir ziemotavas. Tie dīķi, kas ir tumši, tās ir vasaras dīķa teritorijas. Viņas ir šobrīd vai nolaists, vai viņas šobrīd tiek pludināts nost. Savukārt uzpludinājumi. Tās visi ziemotavas. Mēs esam priecīgi, ka mums Relijus ir ļāvis izveidot septiņu, varbūt pat visi astoņi ziemas dīķi un nodalīs šīs te ziltiņas gan pa ataudzējumiem, gan pa sugām. Kalnu galiņos aug labība, maizīte, lejā ir dīķi un piekalnēs ir tur, kur kombaini riski apgāsiņus, tur ir meži. Meži īpaši tur ir sastādīti egļu, priežu, bērzu audzes. Tā ka, nu, katrs kvadrāti mēs tik liederīgi izmantos, lai tā zemīte, cik jau ir, viņa katra pēda būtu mums par vērtību. Nē, ar ladu tur ir ļoti saprotoši cilvēki un jebkuru situāciju pat apbrīnojami. Nu, akvakultūra tā nav ļoti plaša nozare, tā ir drīzāk pat nišas produktu nozare, bet tad, kad to ar viņiem runā, sajūta tāda, ka viņi ir iekšā tajā visā procesā, jo tur nav tādu atvaino stulbu ģīmju un stulbu jautājumu. Ja? Tur nu, visi jautājumi līdz šim ir atrisināti un cepuri nos cilvēkiem. Akvakultūra Latvijā ir jauns, bet ilgspējīgs zivju audzēšanas veids. Jūras zveja nav vairs tik prognozējama, bet akvakultūra gluži pretēji. Tā attīstās, uzņēmumu skaits aug, mainās arī zivju audzēšanas metodes. Ja pirmajā reizē mēs barojām, tad, kad tikāmies tikai ar kviešiem, tad šobrīd mēs esam pamēģinājuši barot ar maltiem griķiem, maltiem zirņiem un maltām pupām. Daļai te jāpateic arī augkopības prasībai, kur ir nepieciešams tāda programma kā zaļināšanas programma, un mēs saimniecībā audzējam pēdējos 3 gadus arī pupas un zirņas. Nākotnē mērķis ir tāds audzēt 10-15 hektāros bioloģiski tīru kviesi, pupu un zirni, lai ar bioloģiski tīru barību varētu barot savas zivis un viņas tirgot ar zaļo karotīti. Šeit ir viens baseins ar nešķirotu zivi, viņu mēs šķirosim rītdien, jo parīt sestdien mums ir lielā zivju talka, kurā novāksim divus salīdzinoši lielus dīķus priekš manas saimniecības. Vedīsim nu, tonnas kādas 5 iekšā zivju, un tādēļ mums ir nepieciešama vieta, kur viņas šķirot. Te ir atšķirota karpa priekš tirdzniecības. Karpas mēs dalām divos lielumos. Pirmā ir cepama karpa, kas ir līdz
kilo 700, jo viņi ir vieglāk astrādāti gastronomiski un termiski izcert. Un otra ir virs kilo 700, tā ir tā saucamā kūpināmā karpa. Joprojām kūpināšanu mēs veicam savā vecajā, labajā, Krāslavā pirktajā kūpinātavā, kurā varam vienlaicīgi izkūpināt 130, ja ļoti pacenšamies 150 kg zivju. Bet, lai palielinātu jaudas, mēs šobrīd veicam telpas izbūvi, kurā atradīsies vēl divas kūpinātos. Un prieks, ka veicot cenu aptauju, mēs sapratām, ka Latvijā ražot kūpināto maksā reizes 6-7 lētāk nekā, piemēram, analoga Vācijā ražota. Nu, lūk, šī ir mazā kūpinātava ar 1250 litru ietilpību. Ļoti ērti atveramas durtiņas, kas nav šajā te iepriekš redzētajā vecajā kūpinātavā. Ārkārtīgi parocīgi pārdomāti plauti. Ja, piemēram, jūs viņu velkat ārā un produkcijas svars ir lielāks uz šo pusi, viņš neizgāš ārā nejauši. Ja? Viņa ir augšā uzmetināta atdure. Pašam nebija nemaz ienācis prātā, ka šādā veidā varētu nodrošināt sevi pret produkcijas nokrišanu. Ja? Nu, lūk, un šī te ir ļoti līdzīga tai, ko filmējām iepriekš kūpinātava, bet nu, arī modernizēta ar to, ka ir šis te loks iestrādāts. Tātad es redzēšu, cik gatava ir zivtiņa, cik viņa ir brūna, cik biesis ir dūms. Jo dūms ir pamatu pamats, lai šo te produkciju varētu piedāvāt tirgu gan glītu, gan arī gatavo. Ja? Jo mūsu uzdevums ir tāds, ka šeit zivtiņai būtu jābūt ar vienādu garšu, ar vienādu brūnumu katru dienu. Viņa nedrīkst atšķirties. Šo iegādājāmies 5 gadi atpakaļ ar mēķi vadāt dažādas elektro piedarumus, ģeneratorus, būvmateriālus. Nu, principā, aparāts ir neaizstājams. Mēs viņu izmantojam dienā, gan lai piekļūtu grūti piebraucamām vietām, tāpat tās arī barību piegādājam. Tur, kur ar rokām būtu jānes vairāk 100 metri, tas atvieglo gan saimniekošanu, gan arī rentabilitāti. Nu, tātad arī interesanti ir tas, ka no sākuma man viņu īsti negribēja atbalstīt, jo tika uzskatīts, ka nu, tā kā varbūt es izmantošu ne īsti akvakultūras vajadzībām, bet draudzīgās sarunās un dialogā mēs nonācām pie slēdzienu, ka tomēr viņš ļoti nepieciešams un šobrīd ir doma iegādāties otru, jo ir brīži, ka ar vienu pat ir nepietiekoši. Eiropas fondu plānošanas periods ir teju pusē. Kāds ir tas apjoms, kas ir apgūts un kas vēl ir atlicis? Nu, ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo periodu, teiksim, tad varbūt tā šī Krievijas embargo ietekmes rezultātā šī apguve nav tik, varbūt, tik laba, kā teiksim, bija iepriekšējā. Bet nevar teikt, ka viņa arī ir slikta. Teiksim, uz doto brīdi teiksim, mēs esam apstiprinājuši 40% no vispieejamā finansējuma. Tā kā vēl atlikuši līdz šī perioda beigām ir 110 miljoni. Un ja mēs skatāmies, teiksim, kā mēs izskatāmies Eiropā kopumā, teiksim, zivsaimniecības fonda apgūves vai zivsaimniecības jomā, nu tad mēs tur izskatāmies, es teiktu, ļoti labi, mēs esam piektie vai ceturtie pat, kas ir, teiksim, tik daudz šos, teiksim, līgumus vai tik daudz projektu apstiprinājuši un arī zināmā mērā jau pietiekam daudz arī izmaksājuši. Lauku atbalsta dienesta sniegtais atbalsts noder ne tikai lieliem uzņēmumiem, bet arī samērā nelieliem uzņēmumiem un veiksmīgiem un aktīviem uzņēmējiem. Šāds piemērs ir redzams Krapes pagastā, proti Krapes ūdens dzirnavas. Mēs esam Krapes muižā, Krapes muižas ūdens dzirnavās. Un šeit varbūt ir viens no piemēriem, kā lauku atbalsta dienesta līdzekļi var kalpot arī maza mēroga akvakultūras pasākumiem. Ļoti daudz cilvēku roka dīķus. Arī šeit ir man viens dīķis, bet es varbūt drusku netradicionāli neizlīdzināju no dīķa ņemto grunti gar malām, bet uzbēr kalnu, šo, kur mēs tagad stāvam. Tas faktiski viss ir nācis no dīķa. Ar tādu domu, ka kādreiz tas ir ainava interesantā, kādreiz tas var noderēt. Nu, lūk, un otrā pusē no manis pa labi var redzēt būvi, kas sākusi tapt
top par lauka atbalsta dienesta atbalstu. Tā būs kupola veida siltumnīca, kur iekšā būs baseins Āfrikas samaudzēšanai. Vienkārši mazs piemērs. Nebūs liela industrija, nebūs liels bizness. Āfrikas sam ir maz prasīgi pret ūdens kvalitāti, kas intensīva audzēšanā ir viens no dārgākajiem parametriem. Sagatavot labu ūdeni, cirkulēt, tas maksā naudu visu laiku, padot skābekli, kad tas trūkst. Sami bez tā var iztikt. Kalns. Samiem vajag siltu ūdeni. Kalna nogāzē būs saules kolektors, ūdens uz pašcirkulāciju, ar saules siltumu uzsildīs ūdeni baseinā. Tad saule uzsildīs ūdeni baseinā. Un doma ir, kad šai būvei vajadzētu kalpot nu, ar nulles izmaksām par elektroenerģiju. Nu, nosacīt apgaismojums varbūt būs vajadzīgs, ja pa nakti gribēs atnākt, bet tie jau tādi sīkumi. Nu, tas ir vienkārši viens piemērs. Cits piemērs. Šīs ir ūdens dzirnavas, tāda krapas muižas ūdens dzirnavas. Ūdens dzirnavās ir kanāls, visās dzirnavās ir kanāls. Manās dzirnavās kanāla galā ir izveidots aizsprosts, arī savulaik ar līdzekļiem no lauka atbalsta dienesta. Un līdz ar to kanālā ir iespēja dabiskos apstākļos audzēt varavīksnes foreles. Latvijā zivju būtībā trūkst, pieprasījums ir neapmierināts, un cilvēki arvien vairāk prasa bioloģiski audzētas produktus, arī zīvis ar karpām to var izdarīt. Ar forelēm bioloģiski izaudzēt faktiski, es gribētu teikt, ka tas nav iespējams. No vienas puses tāpēc, ka nav nodefinēts, kas tas tāds ir, nav direktīvas. No otras puses ar barību. Tie ir plēsoņas, viņām vajag barību. Audzējot dabiskā vidē, tātad caurtece, upes, posms, lielāko daļu no barības foreles manā gadījumā, jau dabon no dabas. Upe vienkārši to atnes. Ir jāpiebaro, var piebarot ar gliemežiem no apkaimes. Savācam ir tā kā posts, cilvēkiem dārzos gliemeži. Es ļoti labprāt saku, nesiet šurp, es iepirkšu tos gliemežus, samaļu, dod zivīm, tās ar prieku apēdu. Mazā mērogā tātad šādi un līdzīgi pasākumi ir nu, daļa no dzīvesveida, bet daļa no tādas veselīgas pārtikas ražošanas sev un citiem. Ir pārpalikums, tad es saražoju vairāk nekā es varētu patērēt ar ģimeni. Mēs pārdodam, lielākoties pārdodam tiešās pirkšanas pulciņos, kur cilvēki pārliecinās par to, kā aug zivis. Viņi vēlās tādas zivis, kas ir pēc iespējas dabiskākā vidē auguši. Un viņi labprāt par to maksā. Vienkārši mazi piemēri, kā pielāgojoties vai izmantojot to specifisko situāciju, kas katram ir, var atrast veidus, kā piepelnīties, kā sagādāt sev veselīgu pārtiku. Kas notiktu tad, ja šo Eiropas fondu līdzekļu apjoms netiktu izmantots kopumā visiem projektiem? Nu, ja mēs šo visu finansējumu neapgūsim kopumā, tad viena iespēja ir, teiksim, nu, sekot līdz un šo finansējumu pārdalīt starp citiem pasākumiem, starp virzieniem. Bet, protams, ja to nevar izdarīt un tādā veidā nevar apgūt to naudu, nu, tad viņi paliek Briselē, Eiropas komisijai. Līdz šim, teiksim, Latvijai nevienā fondā, teiksim, kuras administrē lauka atbalsta dienas, tādas problēmas nav bijušas. Un es ceru, ka arī šī periodā nebūs, jo mēs ļoti, ļoti, ļoti cītīgi kopā ar ministriju sakojam līdz, teiksim, lai visas šīs naudas tiku apgūtas un daram visu, lai tas būtu notiktos laikā un lai neviens eiro nepalikt Briselē, lai viss būtu ieguldīts šeit un tas būtu mūsu ekonomikā. Kā zināms, zivsaimniecības nozarei Latvijā ir sena vēsture, tomēr akvakultūras ir kaut kas jauns. Nozars pārstāvji gan atzīst, ka ikdienā nākas saskarties ar grūtībām. Tomēr, kā šovakar dzirdējām, visa pamatā ir mērtiecīgs darbs, lai nozare attīstītos.